mūsu tā mērvienība, par ko es stāstīšu, tā ir nauda. Jeb nauda ir tā mērvienība, ko mēs domājam uzreiz brīdī, kad būvējam, brīdī, kad mums ir, kad ir aktuāls sākums. Diskomforts, kas rodas vēlāk, to mēs saprotam brīdī tikai, ja reāli jūtam ar ķermeni, ko mums viņš ir. Lai mēs runātu par to, kas ir ekonomiski pamatoti siltināšana, ir jāsaprot par to, kas ir ekonomiski pamatoti līdzekļi. Un tie būtu līdzekļi, kas ir pārdomāti iztērēt, kas ir dabūt izdevīgāko, jeb ieguldītā nauda, ja rentējās, jeb atpelnās 10 gados, tad tas ir izdevīgi. Šis gadījums gan siltināšana nekad neatpelnīsies. Siltināšana, jeb siltums ir izdevums komfortam, kas nauda neienas, tas tikai izdod naudu. Tas sveitīgais ir atrast to pozīciju, kurā mēs maksājam vismazāk un iegūstam visvairāk. To mēs varam dabūt, izejot cauri siltumtehniskajam aprēķinam. Jeb tas princips būtu salīdzināt. Ar salīdzināšanu mēs varam tikt līdz tam labākajam risinājumam. Šajā gadījumā tas būtu apskatīts privātmājas sienas, tikai un vienīgi sienas, neskaidot logus, grīdu, tie katru apskatam atsevišķi un atrodam to optimālo, ko mēs varam iegūt. Ir sadalīts pa 5 centimetriem sienas biezums un aprēķināt siltumu zudumu vidējie gadā, ko mēs varam izteikt kilovatos, kas tiek zaudēts cauri plakni gada laikā. Ja mēs paskatāmies pie 5 centimetriem, ja tie būtu 600 plusā eiro, kas tiek izstarot, tad pie 75 centimetriem tas varbūt tikai 41 eiro, kas tiek izstarots caur sienām. Kā enerģijas vērtība ir pieņemta pie 5 centi par kilovatu, kas atbilst siltumsūknim vai arī granu katlam aptuveni tādā vienībā. Un mēs jau varam saskatīt tās iezīmes, ka jo vairāk mēs investējam izbūves laikā, kas ir pēdējā ailīte, jo mums mazākas ir izmaksas nākotnē. Tad ir tas vajadzīgais atrast balans, kurš brīdis ir viss izdevīgākais. Tie paši skaitļi redzam grafikā, kur visstraujākais kāpums varam redzēt nelielu investīciju sākumā, tas ir cik kopējā summa gados, cik tiek iztērēta siltuma zudumos. Uzreiz redzams, plāna siena ir lēta izbūve, kas ir ļoti stāvā līkna un ir ļoti dārga apkura, kur var redzēt, ka jau pie 3,5 gadiem ir vienādas izmaksas, ar to jau būtu likuši, ja mēs būtu likuši paši biezāko risinājumu, tie tas ir divas galējas, stipri pa plānu vai jau kaut kas ļoti bies, tad arī tā atšķirība ir ļoti ātri jūtama. Un ko varam saskatīt arī to, ka jo biezāks paliek siltinājums, jo mazāk mēs jūtam starpību. Tad katri nākošie 5 centimetri, ko mēs pieliksim klāt, starpība veidos aizvien mazāk un mazāk. Un palielinās attiecīgi daudz straujāk būs sākotnēji ieguldītās naudas pieaugums. Šo pašu grafiku mēs apskatām nedaudz tuvāk, jo, ko es pieminēju, 10-15 gadu laiks ir viss optimālākais, lai investīcija atpelnītos. Tad sākam koncentrēties, es zinu, vairāk uz to, kas ir izdevīgs periodā starp 10-15 gadiem, kurā uzreiz mēs varam izņemt ārā pavisam plānās izolācijas, kuras ir tik ļoti ārpus grafika, ka viņas vairs 7 gados neietilpst, viņas iet ārpus grafika, tas būtu pilnīgi neracionāli izmantojamais. Un jau tuvāk varam saskatīt, kur 7 gadu laikā attiecīgi 20 cm izolācija kopējās izmaksas, kas būtu siltumizolācija plus apkurai zaudātais siltums, jo siltumenerģijas vērtība ir vienāds ar 25 cm. Un tā mēs secinām, ka ja mēs skatāmies 7 gadu griezumā, tad, protams, daudz labāk mēs ņemam 25 cm izolāciju, kas mēs iegūstam maksimālo vienādā laika periodā.
dabūjam vairāk, dabūjam attiecīgi zemāk izmaksas nākotnē. Tuvinam vēl klāt nepieciešamo to ideālo zonu, kas ir pietuvināti gadu, kas ir ar 9-16. Uzsvars ir likts uz tiem 10-15 gadiem, un tas vēlamais ir atrast tos punktus, kuros izmaksas ir vienādas, skatoties blakus esošos biezumus, tā attiecīgi. Ja mēs skatāmies 25 un 30 centimetrus, mēs redzam, ka 10,5 gados izmaksas apkurēja ierīkošanas brīdī un apkurēja kopā ikgadēji maksājumi ir vienādi. Tad, ja mēs skatāmies zemāko robežu, izvēlamies biezāko siltumizlācijas biezumu nākotnē, mums tikai un vienīgi paliek attiecīgi lielākā, ja precīzāk varētu teikt, mazāk iztērētie līdzekļi. Un, ja mēs skatāmies 15 gadu griezumā tālāko zonu, 14,7 gados, tad jau mēs redzam, ka 35 centimetri ekovati būtu visu arī labākais risinājums, ja mēs skatāmies uz periodu, kas ir tuvāk augstākai zonai. Tāds interesants kopsaucējs ir tāds, ka ja mēs sekojam šiem ekonomiskajiem pamatojumiem, tad viņi ļoti sasautās kopā ar gandrīz nulles tipa ēku. Ja mēs skatāmies un salīdzinām, kas mums ir izdevīgs, tad tas sasautās arī kopā ar to, kas ir ekonomisks. Protams, ka ir tās robežas, kurās nevajag aizrauties, tas ir, ja mēs sākam likt metru biezi izolācijas lēnu, tas jau būs lieka naudas izšķērība. Tas būtu iespējams, tas būtu rentabli tikai ārkārtīgi augstos apstākļos un ekonomējot uz apkurs katlu ieriekošanu, bet kopēji paskatot katru elementu individuāli, mēs jums varam salīdzināt. Šo, ko apskatījām, tas ir gadījums tikai un vienīgi par vienu konstruktīvo elementu sienām, 150 kvadrātmetru ēkai, ar attiecīgi, kur mēs varam apskatīties arī to pašu principu, mēs varam pielietot logiem, mēs varam pielietot durvīm, ka mēs atradam ideālo, kas mums atmaksājās, kas mums ir izdevīgs tādā vidēji ekonomiski izdevīgā periodā. To pašu sistēmu mēs arī skaitā uz jumu ciltināšanu, jebkurā vietā, kur ir sākotnējā izmaksa un ikgadējās maksājumi, mēs varam atrast to ideālāko. Tas kopumā tas viss ir vēl pie tā, ka viens aprēķins var aiztaupīt kaut ar galvas sāpēm. Šajā gadījumā, ja mēs izejam cauri un saprotam, cik mums gada laikā būs izdevumi par noteikto pozīciju, mēs esam uzreiz jau laicīgi saprast, cik mēs esam gatavi piemaksāt, lai nākotnē ietaupītu. Un brīžam noskopojoties laicīgi, tad arī, kā Andrus teica, vēlāk kaut ko mainīt ir diezgan sarežģīgi. Tieši, ja sākotnēji aprēķinot ideālo ekonomisku izdarīgu pozīciju, mēs izvēlamies ekonomisku labu risinājumu, mēs uzreiz tiekam pie labākā mūsu budžetam, jo katram mums naudas līdzekļi ir ierobežot, un ja mēs jums iztērējam, ja precīzāk, ja investējam pārdomāt, mēs dabūjam visu efektīvāko ilgākam laikam. Un tas galvenā tā ideja būtu, ka jebkuras tos sarežģītos terminus, kas ir mēs pārreikinam naudā, tad ja tas paliek kā visiem ļoti saprotami un skaidri. Savukārt es runāju par naudas sadaļu, jeb ekonomisko sadaļu, esmu arī finišējis. Līdz ar to, ja kādam ir kādam jautājumu, droši sakam, prasam.